Par deflāciju saucam vispārējā patēriņa cenu līmeņa kritumu. Tas nozīmē, ka preces zaudē vērtību un kļūst aizvien lētākas. Deflācija ir bīstama, ja tā ir ilgstoša. Tad tā kavē ilgtspējīgu attīstību, jo pircēji gaida turpmāku cenu samazināšanos, bet ražotāji nogaida ar investīcijām. Tas bremzē ekonomiku un izraisa tālāku cenu kritumu, ko sauc par deflācijas spirāli. Visbiežāk ar cenu kritumu saskaramies vasaras beigās. Tad cenas samazinās sezonālo faktoru dēļ, kad tiek novākta raža un pārtika maksā mazāk. Cenas var samazināties arī pasaules energoresursu un izēvielu cenu krituma dēļ. Šiem ārējiem faktoriem ir liela ietekme uz cenām Latvijā.